Nē, nu, es, dabais jūs ātri iemācīt, ātrais kurs, ja? Tā tad, šeit mums ir baterija. Tāpēc runāsim čisti latviski. Pa lietu nesēju, tikai sadirstā. Nu, kas ir parādījis? Tā, šeit ir sarkans, tātad viņš ieraksta, redzi reks. Tas ir pats galvenais. Es saku, dar ko darītams, tikai skaties, lai ir reks. Apdomā galvu, ja? Tikai lai reks, ja? Un, var sakot, ir labi viņu bišķi pagrozīt, ja? Vai, nu, lai dzīvāka tā bilde. Ja? Man nav laika, tic man, man kaut kādā jāskiet bojām, viss būs. Nu, visi uz to vienpirkstāju noatrēt. Nu, reku vienpirkstāju. Nu, visi saka tik ne un ne. Nu, kur tu tādiem večiem tiks, nu? Es ir zeltu. Mīļās sirds, viss cerība uz jums. Jūs varat pagrozīt šo kameru. Oh, cita lieta! Nu, uz mums viss cerība, klausieties. Nu? Tātad, var cilvēt, es jums iemācīšu, kā apieties ar šo daiktu. Labi. Tā, vispēc es varu šodien atstatēt. Tikko mēs varam teāt. Ļoti labi. Nu, brīnišķīgi, super. Bet viņš nav tik stabils, tā kā jūs uzmanīsiet, ka viņš man neapkārši. Jā. Jums nebūs vairs viņš jāatrītās. Jā. Tātad, jūs tā pagrozat, ja? Šito var grozīt. Ja jūs šito paspēdīsiet uz augšu, to viņš vispār durīgs paliks. Jūs pat varēsiet nofilmēt to un to. Jā. Šitā, bet kad jūs viņu gribat stabilu, tad jūs šito pogu uz leju nospiežat. Tad viņš uzreiz nostabilizējās. Ā, paga. Bet tā, ka man nevajag viņu, tad es vienkārši nospiežu šitā. Tāpēc padarbojas, es jūs nesiet jūs. Nē, nu man patīk. Mums jau tagad filmē? Jā, mēs jau esam kadrā. Nu, skaņā tur ir? Jā, tur ir viss kas. Un tad, un kāda, tad jūs būsiet reportieris, jo neviens veči atveicis uz kaut ko. Kāpēc? Tāds viņi, nu var sakot, un tad, kad sāks runāt, ja, tad vajadzētu filmēt runātāju. Labi. Un šeit augšā ir rodziņa tuvāk tālāk. Redziet šitā te? Jā. Paskatieties, jūs viņu uz šito pusi, tad viņš iet tuvāk. Jā. Un uz šito pusi, tad viņš iet tālāk. Visu vietu, ja? Un mēs tagad uzfilmēsim to Rīgas domi, lai mums viņu vispār ir uzfilmēt, jo mēs pie viņas šodien vēršamies, ja? Mēs varam iezumēt iekšā to kadru. Rīgas domi. Labi? Tev būs jānāk turēt lietu sargu, lai kamera nesabeidzās. Nāc, Jurītis, tur ir lietu sargu. Tur ir lietu sargu. Labi. Načur, to lietu sargu arī nebija mieru. Tu varu paļauties. Tas ir partizāns. Rūta te stāvēs un čekot. Pats galvenais skaties, ka viņi filmē, ja? Lai šita ir sarkans, tad tiek filmēts. Vēl šito rasmu redzi? Šita jābūt sarkanam, ja te paliek zaļš, tad nefilmējās. Labi, skaidrs. Un šita ir tā poga, ko ieslēgt un izslēgt šitā sarkanā. Jā, jā. Un skaties, lai lietas sarks nav iekšā, bet viņam ir jābūt tik augstu, ja? Jā, lai nelīst virsū. Es sapratu, kāpēc tu esi tur. Vai vējuši? Ja? Nevar kārtīt visas nosūtīt. Žurklām bija 10 reizes. Čau, Andri! Atkal mēs kā vecī, filmējiet tagad, kā mēs sapratām. Filmējiet. Nu, neviens neuzfilmēja. Kāpēc jūs neuzfilmējāt? Nu, tāpēc... Šito vajag pagrozīt. Es sapratu. Viss ir arī sadra. Labāk bez lieciniekiem. Jā. Nav labāk. Tautai jāzīk, ka tauta vienojās. O, arī presa nāk, arī televīzijas nāk, arī. Nu, vai tad īstās tā? Ko es tur fotografēšu? Filmētājs. Tā. Jā.
Jā. Tagad... Tas nostājās manā muguras, un pat neredzu, kas tas tā tik un ērti, kas tu piestājās ar savu kameru. Es šitos te tagad tie tos... Šitie atcerkās filmēt. Jā. Tu vienu meiteni gribēji filmēt, viņi nevienāja nefilmēt. Skaidrs, Es šitos te tagad tos šitos te... Skaties, ja tu šito uz turienu paspiedīsi, tad viņš ir tālu. Ja šito uz šito pusi... Aha, tad tu te var tuvāk viņam. Skaties, šitā poga, šitā te, tad viņš ļurīgs. Ja tu šito uz leju nospiedīsi, tad viņš piespiedīsi, tad viņš cies. Saprast, tālu. Jā. Nu jā, es tagad vienkārši ņem tos fotogrāfus, varbūt. Tos... Vai tā viņš ir. Es tagad tos, kur viņš tos grib tos... Vai tā kārtīt paņemt? Ā, šitā vēl. Es tev varu zemāt viņu, tu nav ērti, vai ne? Nu kā, ja tā ir? Nē, var zemāt. Nu, tā. Tad es viņu varu pacelt uz augšu, uz leju. Skaidrs. Nu, es esmu tā... Ja tu šito nospied, tad viņš cieti paliek. Saprast. Ja tu nopakšiņu uzbīdzi, viņš jūrīgs būs. Saprast. Bet tagad nefilmē to vietu. Nē. Ko filmēt dzīvību, jā? Jā. Nē, nu es... Es jau šitos visu laiku... Tu vari šitos. Ā, es varu vispār cilvēkus. Jā, pastaigāt varu. Tā. Vispār es uzfilmēšu, ka tu esi operators. Jā, operators šim video ir esmu Griņa. Gdies, nebeidz jau mani blamēt. Jo Šiškina brigāde atteicās dokumentēt šo pasākumu. Jā? Plakātam vēl viens policis. Jā? Jā. Tu skaties uz kurienu? Nē, es cilvēks nofotogrāfēju. Kas te ir? Lai es pēc tam varu... Kur mana elektiņa? Elektiņa? Kā muguru man nostaisēs ir. Man elektiņa. Es viņu gribu nofotogrāfēt, lai var redzēt elektiņu. Labi. Mēs esam šita noteikās. Kurā nav? Jā. Bezatļautību, Latvijas iznīcināšanu. Kas tieši... Es to plakātu neesmu atvēris. Tagad es iešu tos plakātus, varbūt. Jā, tomēr divi. Aha, labi. Es domāju, Latvijas iznīcināšanu, tas nav mans plakāts, kas ir par to, tad pārdomu. Tu sagatavies, ka tev var prasīs par ko? Pret Latvijas izpērdošanu. Būs tūlī tev. Jā. Nē, tu runāsi. Es esmu augstākā pozīcijā ielikta. Jā, es iegāju. Nē, es tagad esmu, tu tā mani vietniece. Vieškīra filmēs? Jā, es tev pa vietniece. Tu zini, ka izpār dūsu, tu zināsi jau. Tad tu eji filmē. Es to vēl paliku. Labi. Tā. Nu, kas tev? Es tev arī nofotografēšu tūlīt ar tev. Tā. Labi. Tev visu uzņēmu, uzfilmēju. Tu man esi ar visu. Ko? Iesniegums šodien, iesniegums.
Te. Ko? Kas ir? Jā, jā, es filmēju. Sigur. Rūta, Rūta, nāc pafilmēt te taču. Liec to nost, tev jānāk filmēt, jo Rasmai jānāk počēties. Tu, jā! Ņemā turot šito. Jumai, manu filmu. Šito te var kustināt, tā lai tu varētu. Tu jau to man nedod. Varēja filmēties tālāk. Labi, ties ar viņu. Nu, vēl tu filmēji. Nu, taču ņem tos, kāds paņēma to plakātu. Nu, tā. Rasma, noliec kameru nost. Jā, es nostelēšu, lai viņš stāv. Jā. Lai stāv. Tā? Visi ir kadrā. Tieši kā vajag. Gregori, jūs varat višķiņu varīt pasīties to zilo? Šitie te. Tīzā? Viņi tieši, viņi tiek kadrā. Labdien! Labdien! Paldies visiem, kas atnākuši šodien uz šo mītiņu, šo sapulci. Pirmā kārtā, otrā kārtā mani sauc Edgars Rebiņš. Trešām kārtā paziņoju šo sapulci par atklāti. Protestēt pret izteikti iedzīvotājiem neapmierinātību ar Rīgas domes izteiktiem lēmumiem. Tā, tad došu vārdu, teiksim tā. Latvijas dzīves pārstāvēja diktāja. Jūs nestaigājat. Man ir plāni Lucausas tā izpārdošu. Labdien, mīļā Rīga! Labdien, Rīga dome! Uzrunājam jūs kārtējo reizi. Mums jums ir iesniegums. Ļoti sirsnīgs iesniegums no Latviešu biedrības. Un tēmas šodien mums ir trīs, kā jau zinām. Tad divas no tām ir pakārtotas. Un tā centrālā tēma numur divi ir tā būtiskā. Par to, ka mums latviešiem un latviešiem lojālajiem citautiešiem Rīgā ir atņemti īpašumi. Burtiski visi svarīgākie īpašumi. Gan bankas, gan centrāla banka, gan mēdī, gan skolās. Nekur mēs latvieši un mums lojālie cilvēki nepārvalda šo teritoriju. Par to mums ir nopietnis iesniegums ar ziņojumiem. Tur ir arī ziņojumi par mūsu lēmumiem. Tātad, Latviešu biedrības iesniegums Rīgas mērām. 2015. gada 19. februārī. Laika zīme norāda uz latviešu senvēsturismu Latvijā, pieliekot 10 000 gadu modernajam kalendāram. Šajās metniņu dienās, kad Rīgas doma joprojām uzskata sev par tiesību, lēmt par pašvaldību zemju atzavināšanu no to izsenajiem kopējiem, latviešu biedrība Rīgas domas lēmumus par pašvaldības īpašumu atzavināšanu atzīst par spēkā nēsošiem, jo nav ņemtas vērā pamatiedzīvotāju tiesības. Latviešu biedrība uzņemas atbildību būt par sirdsbalsi visām latviešu biedrībām un tādējādi nepārstāv vienīgi savu organizāciju. Tieši tāpēc aicinām Rīgas domi izveidot Rīgā koordinācijas centru klasisko latviešu biedrību telpu Rīgā atjaunošanai, lai nodrošinātu latviešu visām sabiedriskajām organizācijām vienīgu sabiedrisko telpu. Pat PSRS laikos latviešiem bija plaši pieejamas kultūras un kongresa namos bez maksas, telpas, bet tagad pulcēšanās iespējas ir zudušas.
Tas ir netikumīgi. Pašvaldību uzdevumos ietilst nacionālās identitātes stiprināšana gan latviešiem, gan arī visiem citiem Latvijā dzīvojošiem. Un būtiski ir pārskatīt stāvoklī. Lai stāja plāni nopārdot Rīgas zemes, kur latvieši iecerējuši skolas un bērnu dārzi, kur ir latvieši dārzi, Lucausalā ģimenes dārza apvienība Jumprausala un Lucausalas ekokopiena ir pamatiedzīvotāju saimnieciskās senkultūras pamatvērtību glabātāji un īstenotāji, kas ir izšķiroši svarīgi ne tik latviešu kultūras saglabāšanai, bet patreizējā trūkumā pat latviešu izdzīvošanai. Tādējādi tās ir neaizskaramas vienības, un to apliecina arī apvienoto nāciju organizācijas pamatiedzīvotāju 2007. Gada deklarācija, kuru 144 valstu vidū pieņēma arī Latvija. Lietas būtība ietver sekojošas apstākļus. Valsts varas pamatā ir valsts institūcijas konstitucionālais kontrakts ar latviešu tautu. Tomēr no Rīgas domas un tās mēra neesam sagaidījuši atbildi uz latviešu biedrības iesniegumiem 30. oktobrī. Tāpēc lemjam paši. Latviešu biedrība atgādina par latviešu tautas ārkārtējo vajadzību radīt latviešiem labvēlīgu vidi latviešu tēvzemē Latvijā. Jo tauta ir vēsturiski. Nepieredzētā katastrofālā stāvoklī. Nav izveidots par darba augļu apmaiņas līdzekļus, naudas sistēma, jo to pārvalda ārzemnieki, nevis paši Latvijas pilsoņi. Kas ir netikumīgi? Ir izveidojies Latvijas pamatautas senkultūras izskaušanas precedents, kad savu lēmumu neatdot īpašumus biedrībām 90. Gados tika veikts totalitāras zādzības akts. Netika atjaunota latviešu pašorganizēšanās struktūra caur latviešu biedrībām, kurām piederēja tūkstošiem telpu. 4. Arī latviešu dievturībai nav neviena nama, ne Rīgā, ne visā Latvijā, kas ir tiešais iemesls bezdievībai Latvijā. Jārod vismaz 9 dievturu nami Rīgā. 5. Lucausalas dārziņos gadu tūkstošiem piekoptā dārzkopība ir latviskās dzīvesziņas pamatu pamats un pamat iedzīvotāju neaizskaramas tiesības būt tiešā saiknē ar dabu. Pašpietiekamā ekonomiskā struktūrā dārzā, kur cilvēks ir brīvs un neatkarīgs no modernajām finansiālajām mahinācijām, piekopjot tūkstošiem gadu pārbaudīt drošu pašapgādi. Un šinī jautājumā pats svarīgākais ir tas, ka 2003. Gadā Doma nepilnīgi izskatīja Jumprausalas dārza apvienības pieteikumu par privatizāciju, it kā atsakot dēļ apklūstošās zonas statusa. Tagad status nekaitē, vai ne? Tātad apvienības Jumprausala dārza zeme ir tās īpašums kopš 2003. Gada. 6. Ir klāji statistiski uzskatām, ka ārzemju korporācijas un savienības pārlieku vada Latvijas republiku caur ārzemju likumu un institūciju autoritatīvajām kontrolas sistēmām, kas nesaskan ar satversmes otro plānu, tās caur algoņiem, vietējiem aborigēniem, ir patvaļīgi ekspropriējušas latviešu īpašumus genocidālā apmērā. Esiet brīvcilvēki, tautieši un mums lojāliem. 7. Visiem Latvijas likumiem un procesiem jāatbilst ANO pamatiedzīvotāju tiesību deklarācijas garam. Deklarācija latviski atrodam mūsu mājaslapā labiet.lv, Latvijas biedrības pirmās zilbes, labiet un mīļi mēs esam, tik var labi visur izcinām. Pielikumā arī deklarācijas citāti. Bet būtiskākais ir teikt tās 26. Pantā, kuru jūs varat nolasīt mūsu mājaslapā labiet.lv. Tātad aicinām Rīgas domi
darboties Latvijas Republikas pilsoņu un pamatiedzīvotāju interesēs. Nepārkāpjot satversmes otro pantu, sekmējot pamatiedzīvotāju dzīvesveidu un atbalstot latviešu biedrības. Latviešu kultūrvēsturisku tradicionālo tūkstošiem gadu piekopto dievturību, ģimenes dārzu apvienību Jumbrausala, Lucausals ekokopienu, kā arī visus pārējos, kas vēlas būvēt gan skolas, gan bērnu dārzus un cits brīnišķīgas lietas tautai uz Rīgas zemes. Un konkrēti pievienojam arī tāmi nelielam projektam Latviešu sabiedrisko organizāciju telpu tīkla atjaunošanai, kurā paredzam atbalstu no Rīgas domes, citādi nevar vairs būt. Gaidīsim rakstisku atbildu klasiskajām pastām. Lai to! Turpinājumā gribēju tikai pateikt to, ka kā vienmēr gribējās izteikt ļoti dziļu neapmierinātību par Rīgas domes politisko bezatbildību un visatļautību, par to, ka viņi nevienam nav jāatskaitās, nav jārēķinās ar iedzīvotājiem ienākumiem, par to, ka cenas var skrullēt tik augstas un neadekvātas rīdzinieku un pārie Latvijas iedzīvotāju algām. Un gribējās iedot vārdu arī Sigurdam. Sveiki, tauta! Sveicināts klāt esošajam. Es tie pāris vārdos. Konkrēti, Nils Ušakovs kā Rīgas mērs. Ja paņemam nelielā vēsturiskā griezumā, līdz šim, kas ir bijuši pie varas Rīgas domē, tie it kā pseidonacionālisti, ko viņi ir iedevuši Rīgas rīdziniekiem? Principā neko, zagušu uz velnu paraušanu. Ušakovs nākot pie varas. Iedevu ko? Iedevu kartiņu. Un ar to viņš nopirka daudzus rīdziniekus, bet pēc tam, kā ir ar naudas izlietojumiem, nu, to grūti pateikt, jo tas ir pietiekam noseks. Bet toties ļoti labi ir redzams Rīgas satiksmes galvenā menedžmenta un pārējo pietuvināto cilvēku mājās, mašīnās un tā tālāk. Personīgi saskarsme ar Ušakovu, man bija dažus gadus apakaļ, teika to eiro mēģināja ieviest. Atkal pie Ziemeļblāzns satiek Ušakovu un prasa, Nils, nu tad ko, tu esi par latu vai par eiro? Klusums, es par rīdzinieku naudu. Un saprotiet, tajā brīdī es īsti nesapratu, bet doma tā baig dziļā. Konkrēti, šitai te tā afēra ar dzenuškānu kantoru. 35 štuks pa labu pa kreisi, tā, nu pieķē, nu atliekam apakaļ. Bet, ja tu nozilgs maizi, veikalā, tev paņem pie šlipses, ar šitai 35 štuks un nekas. Un šajā gadījumā man ir ļoti interesanti paskatīties, ka vides un reģionālais, nu respektīvi ministrs atbildīgais, noņems Rīgas domas aparātu, vai ne? Vēl, kas ir vadītājs? Vadītājs ir tas, kas ir atbildīgs par savu padoto darbību. Ja paņemam atkal griezumā, tīr Ušakovu laikā, cik ir bijuši tīr ekonomiskie skandāli, cik vai kāds sēž, kāds var pateikt, kāds sēž, nu tātad, jautājums ar to ir izsmels. Ir vēl nākamais, kas ir diezgan sāpīgi. Tā vienkārši, lai jūs saprast domu, Urbanovičam pie Saeimas durīm es pateicu, Urbanovič, Latvijā nav opozīcijas, ir tikai interešu grupas un viss. Kā piemērs šai te bezatbildīgai rīcībai no Rīgas domas, konkrēti Ušakovu formā, sekoja slimnīcu, poliklīniku un tā tālāk, privatizāciju, pārdošanu un tā tālāk. Vislabāk par to zina Grigorijs, bet nu, viņš, cik es saprašu, šodien nerunās, jo viņš šitien te ir ņēmis, kā saka, zobus atkots pa šo tēmu. Un vēl vienu. Nu, mums apmēram ir skaidrs, nevis apmēram, bet konkrēti ir skaidrs, kas vada ārlietu ministriju. Un tāpēc nav brīnums, ka šogad notiks geju parādi Latvijā, kuru starp citu ir akceptējis arī Nils Ušakovs. Ļoti interesanti, ka pa dažādiem datumiem, pa 16. martu, pa 9. maju tie klausi šķēpi, vispārējais, te
tās ir politiskās diskusijas, cilvēki tiek šķelti. Bet šajā jautājumā neskāpēc vienkārši. Atļaujam un viss. Uz to es gribu pateikt, vēršoties konkrēti pret viņu logiem, tā precīzi zemes tur ir, lai viņš dzird, ka Latvija nav geju valsts. Mēģinājumu attīstīt,
diemžēl nav speciālista. Kas saka, tautām savas bankas. Kāpēc Latvijā nevar būt sava banka? Protams, ne ar parazītisku veidu iezīmēm. Visas pārējās, nu, ja viņas Latvijas neķinās projām, vienkārši nacionalizē, cik tas ir vienkārši. Mums pietiek ar savu banku, mums nevajag parazītis. Es savu štā kopumā cilvēku, kas ir parazītis. Tā kā, man diemžēl divi gadu nostītājs iedots, es nedrīkstu vairāk runāt, ko es pateicu. Var jau pateicu vairāk, es ar to raugās. Bet, ticiet man, man vairāk nevajag kā tautai. Varētu padomāt, ka latvieši vispār Latvijā maz bezdarbnieku. Kaut kā tikai es viņus neredzu. Nevar atbraukt, nevar Rīgā tādiem. Kāpēc tāda bezatbildība? Pilns internets ir ar paziņojumu, ka šodien būs. Paldies, paldies. Elita! Andri! Paldies visiem sanākušiem. Man sauc Andris Soros, vārds ir biedrība Antiglobālis jau 6. Gadu. Tāpat kā lielākā daļa no jums, es arī izmantoju sabiedrisko transportu Rīgā. Izmantoju arī savu automašīnu. Uzskatu, ka tas ir pilnīgi nenormāli, ka tiek paaugstināts cenas, bet tam būtiski paaugstināts cenas. Jau pa šiem gadiem vairs neesmu īpaši pārsteigts, ka uz piketiem, mītiņiem neatnāk daudz cilvēku. Lai gan viņiem apmierina situāciju valstī. Jo, ja rietumu valstīs būtu pacēluši cenas kaut vai pa 10 centiem, tad laikam pilsēt būtu apgriezuši rinktī otrādi. Salīdzinoši. Cenas sabiedrisko transportu. Berlīnē, Londonā, Parīzē, Stokholmā un Rīgā attiecībā pret minimālo algu atšķirs 3 vai 4 reizes. Respektīvi, ja mēs rīdzinieki, Rīgas viesi, par vienu to pašu naudu varam izbraukt tikai vienreiz, bet šo pilsētu iedzīvotāju var. Šo pašu naudu atbūst ar savai maksātspējai izbraukt 3 vai 4 reizes. Protams, tā sabiedriskā transporta biļešu cena, viņa komplicēta, viņa sastāv no daudz dažādām komponentēm. Un jautājums, vai Latvija pati nevarētu ražot pati savu sabiedrisko transportu, pats savs autobuses, tramvajas, trolejbuses, vilciens un vilcienu vagonus varētu. Kāpēc tā nedara? Tāpēc, ka tas nebūtu izdevīgi tām valstīm, kur šo sabiedrisko transportu ražo. Ja trolejbuses vai tramvajas maksā tā kā tanks, aptuveni miljonu, mazāk pa miljonu, tad būtībā šī sabiedriskā transporta cena reāli būtu aptuveni 10 reizes mazāk. Bet Rīgas doma to mūsu viskopējo naudu izmanto, lai pirkt šos dārgos transportus. Vēl es gribu pieskarties saistībā sabiedrisko transportu vēl vienai svarīgai lietai. Šis etalons ir anonīms. Ja es iekāpu sabiedriskā transportā, neviens nezin, ka tajā un tajā transportā, tajā un tajā pieturā
ir iekāpts tāds Andris. Bet ir arī personificētās kartītes. Piemēram, ja būtu ieviests rīdznieku kartas, viņas nav anonīmas. Viņas būtu personificētas. Tātad pazūd jau anonimitāte. Šī anonimitātes pazūšana notiek visos līmeņos, ne tikai Latvijā, bet arī visā pasaulē. Un gala rezultātā tad jānoved pie jaunās pasaules kārtības. Šī jaunā pasaules kārtība nozīmē pilnīgu cilvēku elektronisku kontroli un totālu iespaidošanu. Tas nozīmē, nākotnē mums vairs nebūs kur nokļūt. Mēs nekur nevarēsim nokļūt, ja par to būs elektroniski, šī informācija būs nonākuši tur, kur viņi tiek uzkrāta. Tieši tas pats skar arī automašīnu stāvvietas. Ja es braucu arī gribu noparkoties ar vienu, vairāk samazinās šie automāti, kur var norēķināties anonīmi ar skaidru naudu. Respektīvi, ja es pienāku gribu noparkoties, man tas jādara ar savu bankas karti, un informācija par to, ka tāds Andris tajā un tajā laikā atrodas tur un tur, un es samaksāju par savu automašīnu, nokļūšu attiecīgajās rokās. Ko tas dod? Tas pazūd anonimitāti. Cilvēki, kuriem ir pieejama šī informācija, var dot ziņu, un tajā laikā var manu māju apciemot nelūgt viesi. Mēs Antiglobālstī esam pret šo anonimitātes zaudēšanu, kas noris Latvijā ar šiem procesiem vien vairāk vairāk. Lies paldies! Tātad, es vēl tikai piebildu pāris vārdus par diviem pārējiem punktiem. Pirmais tām tas ir sabiedriskais transports, un otrais ir traids. Šī gadījumā es izteikšu savu personīgo viedokli, un es esmu bijusi piespiedu emigrācijā Zviedrijā ilgus gadus, un atceroties tos gadus, es zinu, ka bija divi apstākļi, kuri bija inkvizīcija man Zviedrijā dzīvojot. Viens bija tvarstītājs sabiedriskajā transportā, un otrs bija zobārstu rēķini. Un tā ir tie mūsu pēdējie brīvcilvēki Latvijā ir bezzobājumi. Un transporta līdzeklim visam sabiedriskajam ir noteikti jābūt pilnīgi pa brīvu, jo tas ir viss pareizākais transporta līdzeklis pilsētā. Viņš vismazāk izraisa piesārņojumu, vismazāk avāriju, vismazāk kritušo, vislētākais, vislabākais. Tāpēc viņš pastāv sabiedriskais transports, lai viņš būtu pilnīgi pa brīvu, lai viens viņu izvēlētos tāpēc, ka viņš ir lielisks, drošs un pa brīvu. Pa otro jautājumu par traidu. Arī no Zviedrijas piemērs, līdz kam noveda homoseksuāļu neierobežotā baltkārība. Praids ir kļuvis par Stokholms un visu Zviedrijas viskošāko kultūras pasākumu, visvairāk apmeklētāko, kur cilvēki iet pakaļ uzklikiem cilvēkiem, kuri tiksminās ar latviešu senkultūrai pilnīgi absurdiem paņēmieniem. Mums ir varena latviešu senkultūra. Mums ir dziesmu un dejasvētki. Šeit var cilvēki, kuri savā orgasmiskajā izmisumā ir veikuši īpatnējas izvēles, viņi var pie mums nākt, mēs palīdzēsim atgūties, jo ļoti būtiski ir saprast, ka neiet runa, ko viņi māna arī. Viņi runā, ka tā ir identitāte, un
bet tā ir orientācija. Kaut kas pilnīgi tāds, ziniet, struktūrāls, ka šie cilvēki, viņi tā ir orientēti, tā ir viņa identitāte, viņa meli. Tas ir ļoti svarīgi to arī saprast. Un mēs, zinu, latviešu biedrībā, mēs esam visu latviešu vēstniecība. Un visiem latviešiem piedāvājam visādu veidu rehabilitācijas. Un visiem būs mīloši labi risinājumi. Un ar visiem vai draudzīgi risinājumi rast, lai katra spēks mums ir pieslēgts, lai mēs jūtam varenu tavs. Paldies! Te, papildinot tik rietumu, es gribu pateikt segojoši. Viktors Kalnbērs jums izsaka kaut ko? Respektīvi dakteris, kas taisno vienu otru un tā tālāk, ja vajag, ja ir tāda nepieciešama. Un Viktors Kalnbērs pateica konkrēti, pavisam konkrēti, pedofilija ir ārstējama. Bet tā nav pedofilija, tu nepareizi tagad izteicies. Nu tā nav vienlīdzība, zini, tu tagad sajauci lietas. Gribēju tikai pateikt vienu lietu, kas ir maz bišķiņa aizmirstam pieļus un arī novārtā atstāt sakarā Rīgas domes, domāju, Rīgas satiksmes neadekvātajām cenām par satiksmes transporta pakalpumu lietošanu vīziniekiem un Rīgas viesiem un pāriem Latvijas iedzīvotājiem. Kad paceļot cenas, tiek netīši cilvēki iedrošināt un mudināt pamest šo valsti, turies kaut kur ekonomiskajā tā, trindā. Tad jautājums, ja mēs jau esam zaudējuši pēc dažādiem statistikas datiem, aptuveni no 200 līdz 400 tūkstošiem cilvēku, tik maz tādu kā Latvija, kas to vienkārši nevar atļauties, tad cik tālu un kur mūs vedīs mūsu politiķi un šī bezatsūtīgā politiskā saimniekošana, kad vienkārši nu, viss tiek darīts pret latviešu tautas interesēm un latviešu tautas pastāvēšanu kā tādu. Tā kā es pilnībā aicinātu Rīgas domi, valdību un saimu vēlīs pārdomāt biļešu cenu politiku un atviest vismaz iepriekšējā līmenī. Paldies! Vakar cienījamie. Nu, mēs ne daudz runājam, mēs atkal esam neapmierināti ar to, ko dzer Rīgas doma. Nu, mēs esam tādā sanākuši daudz, bet ir vajadzīgi konkrēti piedāvājumi. Man ir šādi konkrēti piedāvājumi, kā risināt šo problēmu, kur mēs varam atrisināt bez liela finansējuma, kur nav īstenībā koņiem. Tātad pirmā lieta, kas ir, būs 60 deputāti Rīgas domē. Un viņi mēģina nolemt, un mums liekas jau vairāk cilvēku, jo pareizāks lēmums tiks nolemts. Bet to mēs labi zinām, tāpatās kā, kad mēs mācījāmies klasē vai studentu lietās, ka pārsvarā visu nolemt daži cilvēku, un pārējie ir tikai tie, kas piebalso, lai nebūtu balsu kvoru. Redziet, kas ir paliet. Rīgas deputātiem algi ir viennozīmīgi par mazu, lai uzņemtos tādu atbildību. To es saku bez ironijas. Viņiem ir jāpaceļā. Bet ja mēs pacelsim viņiem algu atkal no budžeta būs, mums zaudējam. Mans iedomājums ļoti vienkārši. Tas atvērsums tiesa panāk to, ka mēs samazinām Rīgas deputātu skaits precīzi līdz 21 cilvēkam. Es uzskatu, ka tik mazai pilsētē arī 21 cilvēks būs pilnīgi pietiekoši. Un līdz ar to, lai visiem būtu interesanti, palielinam tiem, kas paliek trīsreiz augu. Līdz ar to no budžeta mums nav vairāk izdevumi, bet mums paliek 21 cilvēks. Ko mēs iegūstam vēl? Mums ir 21 cilvēks, un tad katra atbildība pieaug trīskārtīgi. Tad mēs redzam, ka mums vairs nav, teiksim, cilvēki kā lokomotīvs un vagoni, kur kāds pieņem lēnās pārējais, saka tikai jā, bet mums katrs cilvēks jau ir personi. Tas ir pirmais jautājums. Otrais jautājums, kā labi mums vajag tik milzīgs partijas budžeta tēriņš, 500 tūkstoši vai 400 tūkstoši, ko mums atļauj, lai varētu virzīt šīs partijas, un pēc tam viņi ievēl deputāts. Kāpēc mēs, rīdzinieki, 500 tūkstoši cilvēki, nevarētu atvērt mājas lapu, kurā katrs varētu balsot un izvirzīt kandidātu pa taisno un taisīt tiešo tautas balsojumu par 21 cilvēku. Nebūtu partija, nebūtu koalīcija, nebūtu strīdi, un tad, kad auga būtu pietiekoši liela, lēmumi, mēs ievēlētu tādu cilvēku, kas tiešām būtu kompetenti, mums nebūtu tādu lēmumu. Tātad tas ir pirmais konkrētais jautājums, bet viņš ir izcināms ar satversmes tiesu. Tagad runājot par satiksmes cenu pacelšanu. Kāpēc tā notika? Vienkārši 5 uz gadu
konkrēti. Es nevienam negribu reklamēt, ir lētie tāči, sanāk lētāk nekā braucot ar sabiedrisko transportu. Ļoti vienkārši pasākums. Tātad, respektīvi, kāds ir mans piedāvājums? Nedrīkst būt situācija, ka budžetē ir iztrūkums. Un nevar būt tāda situācija, ka pēc tam paskat iztrūkums pārdosim no savsaudu un pacelsim dubultīgi transportu cenas. Un nekādas atbildības. Tāpēc, ka viņi ir ievēlēti uz 4 gadiem. Un vēl lieta kāda svarīga. Ir jābūt arī balsojumam internetā. Visiem ir ID kārtas, katram ir personīgais elektroniskais paraksts pieejams. Nepatīkās saimniekam un atkal budžetā caurums, atkal nepareizi lēmēt. Nomainam. Tas ir tik vienkārši. Taču nav vajag 60 cilvēkus, kur lielākā daļa nav uzņēmēji. Ir mākslinieki, ir ārsti, ir dakteri, labi cilvēki, mūziķi, komponisti, labi cilvēki. Bet saimniekošana Rīgas tomēr ļoti vienkārši. Plusi mīnus ienākumi no nekustamā īpašuma. Ienākumi viņiem nav jāmaksā ne pensijas, ne algas skolotēm, to maksā valsts. Bet tiešām nevar šitik maz pilsētām saimniekot bez budžeta iztrūkuma. Nu tas ir šitik vienkārši. Tas būtu otrs jautājums, trešais par praid gājienu. Redziet, kas ir pa lietu. Kāpēc, piemēram, homoseksuālisti slikti, un, piemēram, divdzimumu laulības un seksi labs? Jautājums, no kurienes vispār ceļā šis viedoklis? Ļoti vienkārši. Ja Latvija nav musulmaņu valsts, vai dzenbudismu valsts, bet kristīga valsts, un lai tev paklausās, mēs esam kristīga valsts, un mūsu grāmatā konkrēti ir rakstīts, ka homoseksuālismu attiecības ir grēks. Mūsu grāmatā tas ir rakstīts. Jūs visi atceraties, tie, kas ir lasījuši veco derību, kas notika Sodomu un Gomoru. Sērs un uguns krīt no debesīm tieši par homoseksuālismu. Tur ir tieši uzsvērt, kad vīrs ar vīru kopojās. Ko jūs redzat? Vai tad jūs neredzat, kad Vladimirs no austrumiem? Vai tiešām vajag nonākt līdz tam, ja Dieva svētība no Latvijas novērsīsies, ko mēs Meža parka 89. Gadā lielajā estrādē vislūdzam? Dieva svētīja Latviju, atpestīja mūs no padomu savienības vārdu. Ja mēs šitā darīsim, Dieva svētība novērsīsies un atkal būs slikti. Tas ir tā maigi izsakoties. Tāpēc ir jādomā, šīs atsās dziļas sekas, iespējams, visu tautas nākot. Tāpēc mums vēl iespēju šo gājienu apturēt kristību ideālu vārdā. Paldies par uzmanību. Iedod vārdu Mārim. Nu, skaidrs ir viens, kāpēc mēs esam sanākuši. Ļoti gan mazi dalībnieki, jo acīm redzot, informācija bija stipri pa maz. Mēs esam sanākuši vienā vārdā pateikt, ka Rīgas domē ir jāmaina sastāvs, ir vajadzīgs vai cits sasākums, jo viņa ir pilnīgi rutīnā iegājis, un tur saimnieku vairāk nav. Protams, ir apsteicam, ka daļai rīdzinieks satiksmē ir pa brīvu, un te pašā laikā nevar būt pilsētais saimnieks, kurš pieļauj, kur daudz gadu garumā pilsētas budžets ir gājis mazumā un beigās iegājis mīnusos. Un tagad iet tā mīnusos, ka tagad tiks ņemti aizvien jaunu un jauni kredīti. Tas nozīmē, ka valstī saimnieka nav. Pilsētai saimnieka nav. Kāda Rīga izskatās? Eiropas kultūras galvaspilsētas no tajā brīdī. Viņa ir apsmulēta, viņa ir pelēka, viņa izskatās vienkārši drausmīgi. Mājas ir nolaistas, te centrā ir dažas ir sakārtotas. Bet ja jūs paiesiet par Rīgu dusīt tālāk no centra nost, ja jūs redzēsiet tik šausmīgā stāvoklī pilsēt, galvums skatīties, un mēs saucamies par Eiropas galvas pilsētu, par Praidu. Ja Praids ir Eiropas kultūra, tad tā nekādā gadījumā nav Latviešu kultūra. Ja jums Rīgas domi, Praids ir ļoti svarīgs. Ja deputātiem ar jaukšā saimā Praids ir svarīgs, tad mums pilsētniekiem, tiem, kas šeit Rīgā ir, un es domāju ar visiem iedzīvotājiem Latvijā, Praids ir nepieņemams. Jo tā nav mūsu tēlu sentēlu kultūru. Nospied, nospied! Tā ir nāves kultūra. Tā ir nāves kultūra, mīļie. Jo pederastiem bērni nezīmst. Tur tālāk ir visās programmas, kādā veidā šo ideoloģiju izplatīt. Mums ir jāizglīto iedzīvotāji, mums ir jāizglīto pilsonis, ka šis ir zilais mērķis, šis nav brūna
zaļais mērs, nav sarkanais mērs, bet šis ir zilais mērs. Un tas ir daudz briesmīgāks pat par karu, kas notiek kā citās valstīs, kur notiek naturāli asins izliešana. Šis mērs iznīcina lēnām un pamatīgi. Tauta vienkārši izbirst. Un tas šeit sabrauks varbūt no arābiem, vai no ķīniešiem, vai no rietuviem, vai no austrumiem, vai nezinu no kuriens. Bet latvieši, kuri tikai 1 miljonu zemes virsū, vairāk nepastāvēs. Un tāpēc es aicinu visus iedzīvotājus, visus valstī dzīvojošos, kategoriski pateikt praidam, homoseksuālās un ideoloģijai, ne. Un, tā kā šodien bija maz informācijas, es ceru, ka mums ļoti daudz pievienosies turpāk, pie šīm organizācijām, kas šodien ir pieteikuši šo pasākumu un ņems dalību valsts sakārdošanā. Un visi klātesošie teica, lai notiek tā. Lai top! Lai top!